Bērnu ārstī, kuri darbojas primārajā aprūpē, saņem brīdinājumus, ka ir pārsnieguši tās augtās kvotas. Mediķi baidās, ka viņus var sodīt, ja turpinās izrakstīt kompensējamos medikamentus un noteikt izmeklējumus. Pediatri uzskata, ka bērnu veselības aprūpē kvotas būtu jāceļ. Tema turpina Judīte Čunka. Ričards ir biežs viesis daktares Ievas Reinholdes kabinetā. Viņam ir bronhiāla astma, vajadzīga pastāvīga izmeklēšana un inhalātori. Taču, kā saka ārste, viņi vairs nevarēšot izrakstīt valsts apmaksātas zāles, jo beigušās kvotas. Šī mamīte jau nav vienīgā, kurai man tagad tas būs jāsaka. Mana prasība un arī citu manu kolēģu pediatru prasība būtu, ka kvotas bērniem ir jālikvidē vispār. Tādas nedrīkst būt. Ārstē pienācis brīdinājums no Nacionālā veselības dienesta, ka viņa izsmēlus līgumā noteikto valsts finansējumu, kompensējumiem, medikamentiem un laboratoriskiem izmeklējumiem. Man ir mācīts, ka bērns ir jāizmeklē, kad ir jādomā uz dažādām pusēm. Nevis, ja tam bērnam ir šodien iesnas, tad es viņam tikai nozīmē deguna piliens. Bet varbūt viņam vēl ir cita patoloģija. Varbūt man viņam ir jāapskatās, kas viņam ir urīna analīzē. Varbūt man viņam ir jāapskatās kaut reizi gadā aknu provs. Es tiešām tajā brīdī, nozīmējot laboratorisko izmeklējumu, nedomāju, cik tas izmaksā gulbi laboratorijai. Man kā līguma ārstam tas ir paredzēts nozīmēt bez maksas. Es atzīmēju šo ķeksīti bez maksas, tiešām nedomājot par to, vai es neesmu gadījumā pasmēlus no valsts lieku naudu. Kā uzsver Nacionālais veselības dienests, ja ir pamatots iemesls kompensējamās zāles un izmeklējums, ārsts joprojām drīkst izrakstīt. Bet ja kvota sāk beigties, ārstam par to saulaicīgi jāinformē dienests un jālūdz palielinājums. Līdz šim neviens ārsts nav sodīts par finansējumu pārtēriņu. Pēdējos 5 gados valsts izdevumi par laboratoriskiem izmeklējumiem dubultojušies no 16,6 miljoniem līdz 31 miljonam eiro. Ārsti, kas pārstrādā kvotas saprātīgos apjomos, viņam nav pamata baidīties. Iet runa tikai par atsevišķiem īpašiem ļauntrāšiem. Ieva Reinholde saņēmusi arī aktu par to, ka viņa biežāk nekā noteikuma atļauj veic bērnu veselības profilaktiskās apskates. Ja es ievēroju ministra kabineta noteikumus, tad es šo mazo meiteni pēc 6 mēnešiem nevaru vairs katru mēnesi skatīties, tā kā tas bija ar Ričardu. Es zinu, cik svarīgi ir bērnu redzēt katru mēnesi, jo ar zīdaiņiem ir tā, daudz kas mainās. Man ir gandrīz 1500 eiro sarēķināts sodu naudu, bet lielāks par šo sodu naudu ir tas aizvainojums. Jo par to, ka es strādāju varbūt vairāk, par to man ir inkriminēti pārkāpumi jau soda izteiksmē. Tas nav sods, bet gan ieturējums no nākamā valsts maksājuma ārstei. Tā skaidro Nacionālajā veselības dienestā. Ievadot datus elektroniskajā sistēmā, daktare profilaktiskās apskates norādījusi nevien zīdaiņu mājas vizītēs, bet arī pie saslimšanām, ko noteikumi neparedz. Šo manipulāciju ārste 8 mēnešu laikā šogad 479 reizes ir uzrādījusi, dodoties pie pacientiem dažādās vecuma grupās 8, 15, 17 gadus veciem pusaudžiem. Un tātad Nacionālajiem veselības dienestam radās bažas par to, vai šī rīcība ir bijusi godprādīga. Mēs esam nākuši pretim ārstei un loguši šo te konstatēto informāciju labot, un viņi ir arī veikusi šos labojumus, līdz ar to ir ticis veikts pārēķins, un tā summa, ko valsts ir pārmaksājusi, ja, tad šī te nauda tika ieturēta. Kad es rakstu, kad ir bijusi bērnu profilaktiskā apskata, viņa tiešām ir bijusi. Es viņu tur arī ierakstu ar šo kodu Z00.1. Tajā brīdī es nedomāju par to, ko valsts man samaksās. Bet tiešām es godīgi varu pateikt visu skatītāju priekšā, kad es par to nedomāju. Es domāju par to, ko es šīm bērniņām šoreiz varu palīdzēt. Dārtas un Ričarda mamma saka, bērnu aprūpē vispār nedrīkstētu būt kaut kādi ierobežojumi un kvotas. Svarīgi, ka daktars tomēr apskatās un dod padomus gan par ēdināšanu un pastāst, un varbūt par lietām, ko māmiņa nezina, sevišķi pirmais bērniņš, un tas viss notiek tā kā pirmo reizi. Ja varbūt arī nav varbūt mamma vai vecmamma kāda cita uzticības persona, tad daktars, man liekas, ir tas pirmais cilvēks, ar ko
ko jaunā māmiņa var satikties un parunāties. Kā uzsver Nacionālajā veselības dienestā, ja citus gadus valstī bija iespēja apmaksāt kvotu pārtēriņus, tad šogad papildu finansējums nav piešķirts. Judita Čunka, Aigars Koļevskis, Latvijas televīzija.